Re, viss ēters ir te! Kopš pagājušās ceturtdienas, kad spēkā stājās stingrie ierobežojumi, to skaitu komandantstunda, nav novērota pastiprināta agresija pret policiju. Tā raidījumā Rīta Panorāma sacīja valsts policijas priekšnieks Armands Rūks. Šajās dienās bijuši vien daži būtiski epidemioloģiskās drošības pārkāpumi. Atsevišķos gadījumos, kad cilvēki izturējušies rūpļi, bijuši alkohola reibumā un izrādījuši agresiju. Tādos gadījumos policija piemērojusi arī naudas sodus līdz pat 2000 eiro. Nedēļas nogalē visbiežāk pārkāpta komandantstunda. Jāsaka tā, ka divas ziņas – laba un slikta. Labā ziņa ir tāda, ka to pārkāpumu ir mazāk, kā mēs novērojām pagājušajā mājasēdē, tātad pagājušā ziemā. Un sliktā ziņa ir tas, ka tomēr ir cilvēki, kas neizprot, negrib izprast vai domā, ka uz viņiem neattiecās ierobežojumi. Nu, tādi ir fiksēti. Un ir mums arī diezgan daudz aizturētie, braucot alkohola reibumā, tad ir arī vairākas bēgšanas. Par epidemioloģisko noteikumu pārkāpumiem slēgtas vairākas tirdzniecības vietas, taču kopumā ar uzņēmējiem sadarbība esot laba.